Nav tāda darba, kas mums nebūtu pa spēkam. Tāds ir meža nozares uzņēmuma Stiga RM moto, un to pierāda arī uzņēmuma darbības virzieni. Ja no 1994. gada tā bija mežsaimniecība, tad 2014. gadā tas pieņēma jaunu izaicinājumu. Pārņēma bijušo Sija Kurzemes Finiers rūpnīcu un kļuva arī par saplākšņu ražotājiem. Uzņēmuma vadītājs Andris Ramoliņš atzina, ka tā bija pilnīgi jauna joma un daudz bijis jāmācās. Spīdz nepazaudēt naudu, ko Kurzemes Finiers mums palika parādā, tāpēc mēs atpirkām šo rūpnīcu ar domu, kad mēs viņu restaurēsim un tā sāksim ražot, bet situācija bija sliktāka nekā likās. Līdz ar to nācās investēt daudz vairāk un nācās mācīties daudzas lietas un tā tālāk. Un saskārāmies to, ka 2015. Gadā saistībā ar Ukrainas krievīšo konfliktu pasaulē strauji kritās finieru saplākšanu cenas. Un bijām spiest arī pārvarēt pagājušajā gadā krīzi. Tā kā bija interesanti. Un tomēr tas neapturēja apņēmību, bet gan lika plānveidīgi turpināt ieceres. Rūpnīca attīstība ir plānots pabeigt 4 kārtās, kopumā investējot ap 20 miljoniem eiro. Pirmā kārta jau pabeigta jūlijā. Tā ir vairāku iekārtu rekonstrukcija, renovācija un ražošanas ēkas pārbūve, kas savieno vairākus cehus, lai nodrošinātu efektīvāku un ērtāku ražošanas procesu. Līdz šī gada beigām tiks pabeigta jaunā laminēšanas ceha būvniecība un laminēšanas preses uzstādīšana, kā arī lobīšanas līnijas rekonstrukcija. Trešā kārta tiks pabeigta līdz nākamā gada Līgo svētkiem, bet ceturtā Latvijas 100. Jubilejas gada sākumā. Mums ir jaunas ražošanas iekārtas, gan kalts, gan garantskaitas audzēšanas līnija, gan līmas uzklāšanas līnija jauna. Un tās viss mūs nodrošinās jaudas palielināšana līdz 4000 kubu mēnesī gatavās produkcijas. Šobrīd mēs ražojam 1500 kubu balto saplākstu mēnesī nelaminētu. Nu, tā laminēšanas presa, tā mūs nodrošinās iespēju paplašināt mūsu sortimentu arī ar laminēto produkciju. Saražotās produkcijas noieta tirgi ir gan Baltijas, gan pārējās Eiropas valstīs, arī eksotiskākās valstīs, piemēram, Indonēzijā. Nesen uzsākt sadarbība arī ar Amerikas Savienotajām valstīm. Jaunā laminēšanas presa mums dos iespēju palielināt arī uz vairākām citām vēl neapgūtām eksporta valstīm, kur tiešām klients ļoti gaida šo laminēto produkciju. Tā skaitā arī mūsu vecie klienti ir ļoti ieinteresēti un tiešām ar nepacietību gaida, kad mēs sāksim laminētā saplākšanu ražošanu. Šobrīd uzņēmumā nodarbināts nepilns 100 darbinieku. Palielinot uzņēmumu jaudas, palielināsies arī darbinieku skaits. Ražotnes vadītājs atzīst, ka uzņēmumā noteikti būs darbs kvalificētiem un strādāt gribošiem cilvēkiem.